Re, viss ēters ir te! Izstāde par 13 totalitāro režīmu noslepkavotajiem ukraiņiem pagājušā gadsimtā un šogad savā ziņā ir ierocis pret propagandu. Tā atsaucoties uz Ukrainas Nacionālās atmiņas institūta direktoru par izstādi komunisms 20. Gadsimtā, vienlīdzīgs rašisms 21. Gadsimtā, ziņo pašvaldība un vietējie mediji Daugavpilī. Šeit tā izvietota muzeja telpās, nevis pilsētvidē. Kāpēc tā skaidro Dini Jemeljānova. Izstāde atklāta daudz vietā Eiropā. Pāris dienas pēc tās atklāšanas Tallinā viens no stendiem atrasts bojāts Vesta Igaunijas mēdī. Novērošanas kamerās fiksēts, kā to garāmējot ieplēš kāds jaunietis, kas pēcāk par nodarīto pats atzinies policijai. Igaunijas vēsturiskās atmiņas institūts jau iepriekš bija spiests īslaicīgi noņemt citu izstādi, ko vandāļi bija apzīmējuši, krievu valodā uzrakstot uz tās meli. Iespēja, ka kas tāds varētu notikt Daugavpilī, ir daudz mazāka, jo te izstāde skatāma nevis uz ielas, bet muzeja telpās. Cilvēki neizsaka negācijas par šo izstādi. Viņa klusumā, pamatā viņa klusumā izpēta. Un tad var redzēt, ka tur ir tas iekšējais dialogs veidojas apmeklētājiem ar šīs izstādes materiālu. Un tas ir tas pats galvenais. Cilvēks domā. Cilvēks meklē atbildi. Izstādes autori ar aicinājumu to izvietot sākotnēji griezušies pie pašvaldības, bet lēmumu to izstādīt telpās nevis ārā pieņems muzejs, apgalvoja iestādes pārstāvi. Šāds formāts izvēlēts, lai izstādes stendus varētu pārvietot. Pārstāve prognozē, ka to tāpat redzēs daudzi, jo tā ceļos pa pilsētas apkaimju iestādēm. Muzejs atrodas Daugavpils centrā, pretī Dubrovina parkam. Es tikai avīzē lasīju, pagaidām neko nevar pateikt, ja būs atvērtās dienas, ļoti iespējams, kā aiziešu. Jā, pamanīju, ka varētu aiziet apskatīties. Lasīju avīzē miljons, ka ir jauna izstāde, bet vajag labā formā uz turieniet, tāpēc, ka tas ir ļoti smagi. Cenšos pēdējā laikā nelasīt un neskatīties to visu, jo tas negatīvais... Man ir maz bērns, un tas tomēr kaut kā arī ietekmē manu bērnu. Izstāde Latvijā skatāma arī mazākās pilsētās, piemēram, Valkā, arī tur telpās. Līdzīgi sākotnēji bijis arī Preiļu novadā. Tur tā atklāta Riebiņu kultūras namā, pirms labdarības koncerta Ukrainas atbalstam. Šeit atrasts formāts, kas ļaus to izvietot gan telpās, gan pilsētvidē. Preiļos izstāde izvietota teju vai pilsētas centrā. Tepat blakus atrodas gan muzejs, gan pašvaldības ēka, kā arī netālu valsts policija. Visdrīzāk, ka ir daļa sabiedrības, kas varbūt to uztver, nu, ka ne viss ir tik viennozīmīgi, jo nu, līdzīgi kā visur Latvijā nav jau tā, ka Preiļa ir tāda nu, viendabīga masa arī šajā jautājumā. Vainīgo Latvijas un Polijas karavīriem veltītā pieminekļa apzīmēšanā Daugavpilī valsts policijai līdz šim vēl nav izdevies noskaidrot. Dinija Jemeljānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.